Kas sāksim? Mani sauc Anīta. Šobrīd atrodamies Deko centrā, salonu veikalā BK Latvija. Un mūsu darbības virziens ir video novērošanas un drošības risinājumu virzniecība. Šodien tēma mums laivā ir mājokļa drošības aktualitātes. Un sāksim mēs ar bezvadu video novērošanas sistēmām, kuras saucas EZVIS. Kāpēc tieši tās? Jā, tāpēc, ka tās ir ļoti lietotājiem draudzīgas iekārtas, kuras jūs paši varēsiet forši un vienkārši uzstādīt savā mājā īpašumā. Visas EZVIS video kameras strādā pēc tāda principa, ka jūs vienkārši tas pieslēdzat savā viedtālrunī noskanēt QR kodu uz kameras. Jā. Vienkārši lieti pielādēsiet EZVIS lietotni, kur ir bez maksas, iztulkota latviešu valodā, pievienosiet to kameru sev aplikācijā, izveidosiet lietotāju kontu ar paroli un redzēsiet savu kameru. Viss, kas tam ir nepieciešams, ir bezvadu internets un barošanas avots. Nekas vairāk. Tā, nu tad sākumā pasaistīšu par to mazo kameru. Tā ir Full HD izšķirtspējas videokamera iekštelpu ar divvirzienu audio. Un, protams, nakts redzamību. Šo kameru ļoti bieži izvēlas kā video auklīti vai, piemēram, skatīties, kas notiek mājās ar jūsu mājdzīvnieciņu vai varbūt viņš dara kaut ko nekārtīgu un jūs vēlaties ar viņu aprunāties. Jā. Ieraksts notiek vai nu microSD kartēs visās EZVIS video kamerās vai nu arī jūs varat izmantot mākoņu pakalpojumus vienkārši tos pieslēdzot lietotnē. Tālāk vēl divas iekštelpu videokameras, futbola bumbas. Klienti mēs arī paspēlēties, bet labāk te nedarīt, protams. Izskatās ļoti līdzīgi, sašķirība viena. Šī ir 4 megapikseļa, šī ir 2. Šīs kameras ir griežāmās, 360 grādu diapazonā. Var pagrozīt. Šitā smulki. Šī kamera izsako mērķi. Jā, ja kaut kas notiek, tad viņa uzreiz ieraksta. Starp citu, visas EZVIS video kameras raksta video tikai, kad kaut kas notiek. Ja nenotiek kustība, attiecīgi viņa nefilmē. Kāpēc tas ir labi? Tāpēc, ka jums nav jāskatās bezgalīgi video, kad nekas nenotiek. Tā, tātad par mērķu izsakošanu pateicu. Divvirzienu audio arī, protams, izšķirtspēja 4 megapikseļi un 2 megapikseļi un iekštelpu variants. Tālāk apskatīsimies ārtelpu videokameras, piemēram, šo videokameru un šo. Šī ir C3M videokamera. Vispār video novērošanā jau diezgan pamatīgu laiku atpakaļ izdomāts algoritms, kā panākt krāsainu attēlu naktī. Šajā kamerā tas ir izdodams ar baltām gaismām, kuras ieslēdzas arī tikai tad, kad tiek uztverta kustība. Jā, un tas starp citu arī ļoti labi nostrādē, jo, kad šīs baltās gaismas ieslēdzas, tad cilvēks, to pats neapzinoties, attiecīgi noziedznieks, viņš apskatās tieši kameras objektīvā un ļoti labi iegūts viņa sejas attēls. Bet, ja jums tas baltās gaismas traucē, tad šis variants C3X videokamera bez baltām gaismām, bet ar dubultu objektīvu, ar Darkfighter tehnoloģiju. Jā, tad viņa strādā bez tam baltām gaismām, bet tomēr ir tot foršu kvalitatīvu krāsvienu nakts attēlu. Tagad ļoti foršs top modelis mums ir C8C panorāmas kamera, arī griežamā. 360 grādu diapazonā ar gudro cilvēku uztvēršanu. Arī noklausās, tajā nav skaļruņa, bet mikrofons ir attiecīgi. Jūs varat klausīties, kas tur notiek tajā kamerā. Tajā kameras pusē. Tā, un, protams, ja jums nav iespējas pieslēgt kameru pie barošanas, tad ir baterijas kameras variants. Ļoti smuki. Piestiprinām pie magnēta. BC1 kamera. Ļoti forši. Strādā ar bāzes staciju un pie vienas bāzes stacijas var pieslēgt līdz 4 kamerām.
Tā, iesim tālāk, es jums pastāstīšu ar, arī par profesionālo video novērošanu. Šī ir gala lietotājiem paredzēta, bet mēs esam Hikvision video novērošanas ražotāja pārstevis Latvijā, un Hikvision ir pasaules vadošais video novērošanas risinājuma ražotājs. Tātad vispār video novērošana iedalās divos variantos. Tas ir Turbo, kas ir cipro analogā video novērošana un IP video novērošana. Un pastāstīšu, kad ir jāizmanto viens un otrs variants. Ja, piemēram, jums jau ir uzstādīta vec video novērošanas sistēma ar koaksiālajiem kabeļiem, attiecīgi analogā sistēma, tad jūs varat pāriet uz Turbo HD Hikvision saukto cipro analogo sistēmu. Bet, ja jums jau ir sanācis saulaicīgi padomāt par to, ka jūs liksiet sev mājās video novērošanu un drošības risinājumus, un jūs esat izvilkuši tīkla kabeļus, elektrības kabeļus, varbūt pat līdz žogam to izvilkuši, tad varēs likt foršo domofonu, lai redzētu, kas tad nāk pie jums ciemiņi, protams, ne šobrīd, bet varbūt kāds kuriers atnesis paciņu, tad jau pavisam var smuki to lietot. Jā. Ja izvīst, tas mums ir vienkārši videokamera, mikro SD karte tajā vai mākuņu pakalpojums, tad šī jau ir profesionāls risinājums, kur mums ir ne tikai kamera, bet arī video reģistrators ar cietajiem diskiem, komutātors tīkla. Jā, un te jau ir pavisam cita sistēma, bet bet arī ļoti droša, jo salīdzinot, piemēram, ar to pašu mikro SD kartes risinājumu, ja jums tas noziedznieks paņem klāt arī kameru, jūs paliekat bez kameras un attiecīgi arī bez piekļuvas ierakstiem. Jā, bet ja jums jau ir video reģistrātors ar cietajiem diskiem, tad jau šī drošība jau tiešām daudzās reizes palielinās. Video kameras ir pieejamas divās krāsās, pateikšu uzreiz, gan melnā, krāsā gan baltā. Ļoti bieži šobrīd arī izvēlas to melno krāsu. Pieejamas kameras daudzos dizainos un piemērotas dažādiem biznesa scenārijiem. Uzņēmēji arī ļoti forši izmanto ar dažādu veidu stiprinājumiem pie griesta, pie sienas, pie staba. Bet, protams, jāatcerās, ka pieminēšu, ka Hikvision nav tikai video novērošanas ražotājs, bet Hikvision ir arī drošības sistēmu izstrādātājs, arī ražot domofonus, piekļuvas kontrolas risinājumus, apsardzes sistēmas. Un šobrīd aktuāla tēma, es jums parādīšu COVID certifikātu nolasīšanas termināli, kā viņš strādā dzīvē. Re, kur viņš mums stāv, nav obligāti jālieto viņš uz tripoda, ja es vienkārši atverētu savu certifikātu, tā pienesat, pie kameras, šeit viņam ir kamera, viņš nolasa, apskatās, ka ir derīgs, nomērta temperatūru, vai es drīkstat darbā vai nedrīkstat, jā. Bet, protams, ir lieta tāda, video novērošana paredzēta nevis preventīvu pasākumu, protams, tas strādā, ka preventīvs pasākums, jo tam cilvēkam jau grūtāk tikt iekšēji, jūs redz, ka ir ierīkota video novērošana, bet pareizais preventīvais pasākums ir apsardzes sistēmas lietošana ar video novērošanu. Protams, lai pēc tam apskatītos, kas tur jau ir noticis. Tālāk iesim, es jums parādīšu slaveno Ajax apsardzes bezvadu sistēmu, kura ir ieguvusi ļoti daudzus apbalvojumus, tāpēc, ka tā ir nenormāli vienkārša uzstādīšanā, un ar to tiks galā pats gala lietotājs. Arī visas iekārtas tāpat, kā Hikvision ir pieejamas melnā krāsā, ne tikai baltā. Te var redzēt arī lūdzu centrāli ne tikai baltā, bet arī melnā. Pastāstīšu, kas te par iekārtām ir. Magnetiskais kontakts, jā, to varat likt pie durvīm, pie logiem, pie balkona durvīm, piemēram, jā. Tālāk ir kustības detektori, tastatūra,
sirēna, ūdens noplūdes detektors. Un pieminēšu, ka visa šī sistēma ir pievienojama pie AJAX lietojuma programmas, kuri arī varat lejup pielādēt, pat neiegadēties uzreiz aparatūru, ja? Un tajā redzēt un kontrolēt visas jūsu iekārtas. Piemēram, tas pats ūdens noplūdes detektors. Jūs varat uzstādīt scenāriju, ka jā, notiek noplūde, tad jūs atslēdziet ar AJAX gudro rozeti, šo rozeti, jūs atslēdzat atslēdzat ūdens padevi kaut kur, jā, vai arī ar relēja palīdzību jūs atslēdzat, piemēram, veļas mazgājuma mašīnu, trauku mazgājuma mašīnu, vai arī visu ūdens padevi jūsu īpašumā. Tālāk, visu sistēmu var apbruņot, atbruņot, izmantojot lietojumu programmu AJAX, bet ir arī, protams, Brelox, arī pieejams melnā krāsā. Izmantojot tastatūru, ar visu šo sistēmu jūs varat dalīties lietojumu programmā ar saviem mājiniekiem, lai viņi arī, protams, tiek mājās un notās. Arī iezves lietotnē var dalīties ar to visu video novērošanu un arī hikam. Tā, protams, dūma detektors, bez kura tagad vispār neviens netiek. Vēl forši devējs Motion Cam. Tas ir iekštelpu devējs, kurš trauksmes brīdī ne tikai uztver to trauksmi, bet viņš arī nosūta jums bildes, ka viņš trauksmes notikuma gadījumā uzņem bildes un jums ir forši verificēšanas notikums. Nevis tikai trauksmi nosūtīt uz apsardzes pulti. Tālāk, šis ir ārtelpu variants, tam pašam ar foto verificēšanas variantu. Šīs ir kustības ārtelpu sensors. Šeit vēl viens foršs devējs. Tas ir uz mājas fasādes liekamais divu aizkaru tipa devējs, kurš 50 metru attālumā katrā pusē rēģē uz kustību. Un ja jums, piemēram, mājā ir nelizena virsme fasādē, tad viņš ir regulējams 3 grādu lenci, kas arī ir aktuāla problēma, ja jums tā fasāde ir nelīdzena. Tātad par AJAX. Tas īsumā būtu galvenās tas lietas pastāstītas, bet pieminēšu vēl, ka tas viss ir savienojums arī ar videokamerām, daudzu ražotāju, protams, arī Ezvijas Hikvision. Jūs arī AJAX aplikācijā redzēsiet visas savas kameras. Varēsiet ieslēgt rozetes vai, piemēram, ja jums rozete ir pieslēgta pie ruļiem, žaluzijām, ja notiek trausmi, kāds tiek jūsu īpašumā, jūs uzliekat scenāriju, ka kad viņš tiek iekšā, kad notiek trauksme, tad žaluzijas tiek aizvērts ciet, attiecīgi viņš nevar kļūt ārā no jūsu īpašumā, kas ir ļoti foršs risinājums. Tālāk, kādi vēl scenāriji? Protams, nakts režīms. Jūs uzliekat grafiku, ka 10. Vakarā jūs ejat gulēt un tiek uzstādīts nakts režīms, kas rēģē uz ieejas durvīm. Tas, principā, arī būtu viss. Es ar prieku gaidīšu jūsu jautājumus. Kamēr rakstīsiet jautājumus, es pastāstīšu, kā mēs šobrīd strādājam, jo nekas jau neapstājas. Mēs strādājam internetu veikala režīmā, vienmēr konsultējam mūsu klientus čatā, mājaslapā mums ir klientu atbalsta čats. Vienmēr būsim priecīgi palīdzēt atrast to labāko risinājumu jums. Un vai tur ir kāds jautājums? Ir viens jautājums par to, kādu jūs ieteiktu drošības sistēmu tieši balkonam, kas atrodas pirmajā stāvā? Balkonam, kas atrodas pirmajā stāvā, es ieteiktu noteikti uz balkona durvīm likt magnetisko kontaktu un stikla plīšanas detektoru. Un arī, protams, nedrīkst aizmirst, ka pie apsardzes pults pieslēgtais risinājums nozīmē arī to, ka apsardzes kompānija pielēmēs pie jūsu balkona logiem savu uzlīmi. Un tas arī ļoti labi nostrādā kā preventīva lieta. Redzēs, ka
cilvēks ir uzstādījis savu video no apsardzes risinājumu un ka labāk tur īstenībā neiet. Un arī jāpiemina kājāks aplikācijā, kad jūs viņu lai pielādēsiet, jūs redzēsiet jūsu valstī, reģionā pieejamas apsardzes kompānijas un varēsiet uzreiz pieslēgt tās pie pults. Vēl pieminēšu, ka šobrīd līdz mēneša beigām mums ir akcija, ievadot promokodu bklatvija.lv mājaslapā. Deko promokods saucās, jo saņemsiet atlaidi 50% apmērā uz SVS video kamerā. Paldies par jūsu uzmanību. Visu labu!